Un šodien ir piektdiena, pulkstens ir 18.32. Mēs esam paņēmuši busiņu. Tūkš busiņu. Nav cilvēku vēl. Tikai mans mans un šīt. Čā, Emīls Stūrmanis. Stūrma galvenais Stūrmanis. Stulbens. Galvenais Stulbens. Mēs esam ceļā uz Spuņciemu. Savākt Ārčiju un Undzērs mums ir nopakaļ brauc laikam no darba. Un šodien sāksim uz mazais road trips uz Igauniju. Uz to cietumu, kurš ir ezera vidū. Kā viņš saucās, nezinu. Rumu tā viens saucās. Rumbul? Rumu. Rumu? Rumu. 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 Un svaigi rumu ar kolu, lai mēs brauktu uz rumu. Uz rumu. Ar diviem M, viņš ar vienu M. Ar diviem M, rumu. Mums vajag rumu, lai braukt uz rumu. Nē. Baigā tehnika. Tad mēs esam cik septiņi galā, ja? Nu jā, nu. Tā mēs esam septiņi cilvēku kolektīvs. Es, Emīls, Mārtiņš, a.k.a. Undzers, Artūrs, a.k.a. Ārčijs, Solveiga, Alisa un Linda. Dāns tiek savākts Rīgā jau. Tā, nu jā. Daudz jau ir bijuši to cietumu, un visi sāk baigi labās atsauksmes, un tad nu reāli brauksim, skatīsimies paši.